Kamera apskura tulkojumā no latīņu valodas tumšā telpa ir pirmais kameras veids, ko zinātniskiem pētījumiem izmantoja jau 13. Gadsimtā. Ziedoņdārzā izstādītais vides objekts Melnais kups ir aptumšota telpa, kurā apmeklētājs var ienākt iekšā. Tas ir domāts principā visiem, kam interesē izprast fotokameras uzbūvi. Jo tas ir jebkuras fotokameras uzbūves pamatprincips. Melna kastīte, maziņš caurumiņš, pa kuru iespīd iekšā gaisma, un tur arī projicējas ārā esošās vides attēls. Galvenais ir, lai cilvēki uztver, kā veidojas attēls. Nu, šis objektīvs, ka bija paredzēts reprodukciju kamerām, un tieši nu, gan mākslinieku, gan visādu rasējumu reprodukcijai, viens pret viens izmērā. Un tādēļ viņam ir ļoti liels klāšanas laukums. Kad viņi ir, pieņemsim, nofokusēti, tad varētu noprojicēt, pieņemsim, portretu, metra izmērā. Attēla rašanās brīnumu Ziedoņdārzā varēs piedzīvot katru dienu no 12. Līdz 20. Augustam. Var ņemt iekšā savus mobilos telefonus, un tur ir pieknās tāds ekrāniņš, un principā tur var taisīt brīnišķīgas portretu sērijas. Tavs portrets būs kājām gaisā, bet tad tu telefonā viņu mācēsi apgriezt, un tev būs burvīgs portrets. Līdzās vides objektam parkā katru dienu norisināsies arī analogās fotogrāfijas radošās darbnīcas un būs iespējas eksperimentēt ar attēlu uzņemšanu, izmantojot kartonu fotoaparātu un fotopapīru. Līga Gaigala un Denis Benke, Latvijas televīzija.